Šī vakara lasījums ir no vecās derības, no 5. Mozes grāmatas, 5. Nodaļas. Un Mozes sacīja: šos vārdus kungs skaļā balsī runāja uz visu jūsu pulku kalnā, no uguns vidus, no mākoņa un miglas, un nepiebilda vairāk neko, bet rakstīja tos uz divām akmens plāksnēm un deva tās man. Kad jūs bijāt dzirdējuši balsi, kas nāca no tumsas, un kalns dega ugunī, tad jūs nācāt pie manis, visi jūsu cilšu galvenie un vecie. Jūs teicāt: tiešām kungs mūsu Dievs mums ir parādījis savu godību un lielumu. Šodien mēs esam dzirdējuši no uguns viņa balsi. Mēs redzējām, kā Dievs runāja uz cilvēkiem, un palikām dzīvi. Kāpēc mums tagad mirt? Jo šī lielā uguns taču mūs aprīs. Ja mēs vēlreiz dzirdēsim kunga mūsu Dieva balsi, mēs iesim bojā. Kura gan dzīva radība ir dzirdējusi dzīvā Dieva balsi runājam no uguns un palikusi dzīva kā mēs? Ej turp un klausies tu visu, ko teiks kungs mūsu Dievs. Un tad stāsti mums visu, ko kungs mūsu Dievs tev būs teicis. Un mēs klausīsimies un to darīsim. Un kungs dzirdēja šos jūsu vārdus, ko jūs man teicāt. Un kungs sacīja: es dzirdēju, ko šī tauta teica, kad tie runāja ar tevi. Un pareizi viņi ir runājuši. Kaut no tiem vienmēr būtu šāds prāts, ka tie bītos manis un vienmēr turētu manus likumus. Tas būtu labi gan viņiem, gan viņu dēliem un meitām. Ej un saki tiem: dodieties atpakaļ uz savām teltīm. Bet tu paliec šeit pie manis. Un es teikšu tev visus baušļus, likumus un tiesas, kas tev viņiem jāmāc, lai tie pildītu tos tajā zemē, ko es tiem dodu iemantot. Piesargieties, dariet, kā kungs jūsu Dievs jums ir pavēlējis. Nenogriezieties ne pa labi, ne pa kreisi. Visu ceļu, ko kungs jūsu Dievs jums ir pavēlējis, staigājiet tā, ka paliekat dzīvi, lai jums ir labi un jums ir ilgas dienas tajā zemē, ko iemantosiet. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. 5. Mozes grāmatu svešvārdā mēdz dēvēt par Deuteronomium grāmatu, kas tulkojumā nozīmētu otrā vai atkārtotā likuma grāmata. Un iemesls tam ir ļoti vienkārši, proti saskaņā ar stāstu uzbūvi, tad, kad mēs esam izlasījuši 2., 3., 4. Mozes grāmatu, kas runā par Izraēla iziešanu no Ēģiptes, par visiem dažādajiem notikumiem un likumiem, kas ar to saistās, tad īsi pirms savas fiziskās aiziešanas Mozes vēlreiz sapulcina ļaudis un it kā vēlreiz viņiem pārstāsta visus šos notikumus. Mazliet citiem vārdiem, mazliet citiem akcentiem. No vienas puses nepasakot neko būtiski jaunu, bet no kādas citas palīdzot to pašu jau it kā zināmo, varbūt jaunā veidā sadzirdēt. Es to pieminu tāpēc, ka zināmā mērā tas ir ne tikai 5. Mozes grāmatas, bet, piemēram, ikviena dievkalpojuma, ikviena sprediķa, ikviena Bībeles lasījuma uzdevums. Ne tik daudz vienmēr mūs pārsteigt ar kaut ko šokējošu, cik palīdzēt mums atkal un atkal ar jaunām niansēm sadzirdēt to, kas mums katram veido mūsu ticības pamatu. Un kā jau tas mēdz būt, tekstam ir daudz slāņu. Un arī šeit Mozes ir nu pat atstāstījis to dramatiskiem simboliem pilno notikumu, kur ejot cauri tuksnesim, tauta ir nonākusi pie Sīnaja kalna, Dieva svētā kalna. Un uz tā, neparastas atklāsmes veidā, Dievs ir devis savus baušus. Jā, tos pašus slavenos 10 baušus, uzrakstītus, kā te bija sacīts, uz akmens plāksnē.
Un tad Mozus runā par to, kas notika tālāk. Un vienlaikus, kas man liekas ļoti svarīgi, viņš atklāja mums, kāpēc vispār šis notikums bija tik svarīgs. Un šeit es redzētu vairākas tēmas, bet gribētu šovakar apstāties pie trim tādiem akcentiem, kas varbūt mums katram kaut kādā līmenī noderēs. Un tā pirmā lieta ir tā, ko, manuprāt, mums ir ļoti svarīgi ieraudzīt. Ka šajā atkārtotās likuma grāmatas tekstā tas ir ļoti spilgti redzams. Ka Mozus sastapšanos ar Dievu saprot kā sastapšanos ar to avotu, to spēku, to varu, kas ir katra cilvēka, bet arī, protams, visa šīs pasaules dzīvības avots un dzīvības aizstāvs. Ja mēs gribam ļoti personiski saprast, kas vispār Dievs ir, tad tas personiskais līmenis nozīmētu teikt, Dievs ir tas, kādēļ es esmu dzīvs, kādēļ es pastāvu. Jā, protams, es varu savu esību izskaidrot ar bioloģijas un ķīmijas palīdzību. Bet beigu beigās arī tā nav galēja atbilde. Kāpēc šī pasaule ir tieši tāda, kāda tā ir, kā rezultātā es tajā esmu? Dievs atklājas vēlreiz kā dzīvības avots un dzīvības aizstāvs. Kā tas, kas grib, lai es dzīvoju, un kurš grib, lai mana dzīve ir pilnvērtīga. Runa pie tam nav tikai par nākotni, par to, ka man kaut kā jāpavada laiks šeit virs zemes, un tad debesīs būs labāk. Runa ir par tagadni. Es šeit esmu, un mans Dievs ir tas, kas ļauj man būt. Jo redziet, ja mūsu ticība ir mācīšanās paciesties, lai vēlāk pēc šīs dzīves robežām būtu labāk, neko nemainīt, neko nedarīt ar savu esošo dzīvi, bet cerēt, ka kaut kad mēs tiksim atalgoti, tad pastāv milzīgs risks, ka mēs savu ticību pārvēršam klasiķa vārdiem runājot par opiju, par tādu kā nomierināšanās un apdullināšanās līdzekli, par mācību, kas ļauj tev nemainīt reālos dzīves apstākļus, neko tā pa īstam tavā dzīvē nemaina, bet vienkārši uzbūr tādas nākotnes ainas. Redziet, Bībele neapšaubāmi runā par to, ka cilvēka dzīve ir daudz plašāka par tīri bioloģiskās esības robežām. Bet, kas ir ļoti svarīgi, Bībele ļoti maz runā par to, kas būs pēc tam. Centrā ir šis mirklis, kurā mēs esam. Šī pasaule, šī mūsu dzīve un tas, kas tajā notiek. Varētu pateikt ļoti skarbi. Bībelē ir ļoti maz pasakām līdzīgu stāstu par citām pasaulēm, ar ko ir pilnas daudzas citas svētās grāmatas. Bībele ir ļoti šaipusīga. Un, piemēram, ja jūs ievērojāt, arī šeit Mozus argumenti, kāpēc ir jāievēro šie baušļi, kāpēc tas ir svarīgi, nav tas. Ka tad, ja mēs to darīsim, ieejot debesīs, mums būs labāk. Viņš runā par kaut ko citu. Viņš saka, visu ceļu, ko kungs jūsu Dievs jums ir pavēlējis, staigājiet tā, ka paliekat dzīvi, lai jums ir labi, un lai jums ir ilgas dienas tajā zemē, ko iemantosiet. Jā, nākotnes perspektīva ir svarīga, bet tā tiek dota nevis tāpēc, lai pārceltu mūsu domas un cerības prom no šīs dzīves, bet lai mūs mudinātu dzīvot šeit un tagad. Un vienkārši sacītu, ka tas, kā tu dzīvo tagad, ir milzīgi svarīgi, jo tev ir arī liela nākotne. Tā nākotnes perspektīva. Ir svarīgi, lai es novērtētu to, kas man ir dots. Tātad vēlreiz es gribētu to ļoti pasvītrot. Ja mēs gribam Dievu pazīt personiski,
tad uzdrošināties, uzdrošinieties to izlaist caur savu sirdi, caur savu dzīvi. Dievs ir mans radītājs, mans veidotājs, mans avots. Un tajā nav nekā egoistiska, tas vienkārši tā ir. Otra lieta, ko mēs varam ļoti spilgti šeit redzēt, ir tas, ka Dieva spēks, Dieva palīdzība tajā, lai mēs dzīvotu šo labo dzīvi, izpaužas netik daudz, kā tas, ka viņš mūsu vietā visu izdara. Mēs viņu palūdzam, labi uzvedamies viņa priekšā, un rezultātā viņš visu nogludina. Bet viņa palīdzība izpaužas divos veidos. Vispirms kā iedvesma, un pēc tam kā gudrība. Vispirms iedvesma, proti, ka tu saproti, cik tas ir svarīgi, un cik tas ir lieli, ka mēs šeit esam un drīkstam būt. Dievs saka, tu nedrīkst samierināties, ne ar ko mazu. Viņš uzrunā cilvēkus, kas ir Ēģiptes verdzībā, un saka, es gribu jūs darīt brīvus. Un šie cilvēki ir pārsteigti, viņi pat nezin, ka var dzīvot savādāk. Bet Dievs viņus iedvesmo un saka, tu vēl nemaz nevari aptvert, kas ir tas, ko es tev esmu paredzējis. Bet otrs puse, tam ir šī manas pieminētā gudrība. Dievs ir tas, kas dod ļoti konkrētas norādes, ļoti konkrētas ierosmes, jā, šo gudrību, kā tad es no tās verdzības varu atbrīvoties, kā tad mana dzīve var mainīties, un vispār, kā es varu tā nodzīvot savu dzīvi, ka es nenodaru postu ne sev, ne citiem. Atkārtotā likuma ietveros vēlreiz atkārtošu. To ir vēlams ļoti skaidri pretstatīt tai iedomai, ka ja mēs uzturēsim labas attiecības ar debesu ķēniņu, proti pildīsim viņa likumus, būsim ļoti pazemīgi viņa priekšā, ka tad mēs saņemsim viņa labvēlību. Un rezultātā kāds mūsu vietā par visu parūpēsies. Mēs citiem vārdiem sakot pērkam labu dzīvi ar to, ka mēs kaut kādā veidā izdabājam Dievam. Bet Bībeles Dievs tāds nav. Viņš darbojas caur cilvēku un caur sevis radīto pasauli. Jā, viņš dažkārt dar brīnumus, bet dzīve nebalstās uz brīnumiem. Dzīve balstās uz to, kas notiek tavā ikdienā. Viņa palīdzība izpauž tajā, ka cilvēkam tiek dotas iespējas tiekties uz kaut ko labāku un tiek dots padomus, kā to īstenot. Tas, ko mēs kādreiz saucam par Dievu vārdu, šī atklāsme, ir atklāsme, kas apliecina, ka mēs esam Dievu priekšā vērtīgi un vajadzīgi, lai ko kādi citi par mums stāstītu. Mūsu radītājiem mēs esam mīļi un svarīgi. Un tāpēc mums ir iespēja un pat nepieciešams pūlēties un dzīvot labu dzīvi. Es gribu sacīt, ka Dieva likumi vai baušļi nav domāti tāpēc, ka tur augšā ir kāds, kuram vienkārši gribās mūs dancināt. Tie nav domāti tāpēc, lai mēs viņa dievišķo ego kaut kā iepriecinātu. Tie nav domāti paklausības dēļ. Šie Dieva likumi izriet no tās pirmās atziņas, par ko mēs runājam. Ja viņš ir visas dzīvības avots, viņš grib, lai mēs paši nenodaram sev un citiem to, kas to dzīvību samazina. Dieva likumi ir dzīvības un patiesas dzīves likumi. To centrā ir viens vienīgs nodoms, kā jau teicu, lai jums ir labi un lai jums ir ilgas dienas. Un vēlreiz, te neiet runa par debesu dārziem, tur ir vajadzīga liela piespiešanās, lai šādi šos tekstus interpretētu. Apsolījums ir it kā piezemētāks, bet reizē viņš ir daudz reālāks.
Tas apsolījums ir tāds, ka ja jūs klausīsieties tajā balsī, kas jūs ir radījusi un kas jūsos ir ieinteresēta, un jūs darīsiet to, ko šī balss saka, jums izdosies. Jūsu dzīve atvērsies, uzplauks. Jūs nebūsiet vergi, bet būsiet īsti cilvēki. Un ja jūs jautāsiet par nākotni, jā, tā arī ir, bet tā ir radītāja ziņā. Šobrīd mēs par to neko daudz nezinām. Vien to, ka mēs varam būt droši un uzticēties viņam. Mēs esam labās rokās. Un visbeidzot treškārt, vēlreiz šie baušļi un to pildīšana, tā tad ir mūsu labā. Un ja kādreiz Bībeles teksti ir ļoti skarbi un bargi, un saka, ka mūsu priekšā ir nolikta svētība vai lāsts, dzīvība vai pazudināšana. Tad stāsts ir tieši par to, ka ja mēs šos likumus neievērojam, nav runa par to, ka mēs jau varētu labi dzīvot, bet kāds no malas iejaucās un saka, nē, pat cik jūs man neklausat, es tomēr jūs, piedodiet, piebeigšu. Runa ir par mūsu pašu rīcības sakām. Šie likumi apraksta tādu darbību, kurai ir konsekvences. Ja mēs to neievērojam, mūsu dzīve tiek iznīcināta. To neiznīcina neviens no malas. To, diemžēl, izdaram mēs paši. Mēs dzīvojam diezgan grūtos laikos, mīļie draugi. Kaut kādā ziņā, protams, mums iet labāk nekā daudzām paudzēm pirms mums. Bet pats lielais princips, ka cilvēks izmanto cilvēku, ka pasaulē ir daudz netaisnības, jau nav īpaši mainījies. Mēs dzīvojam pasaulē, kurā cilvēki izdeg. Mēs dzīvojam pasaulē, kurā cilvēki ir nomākti. Pasaulē, kurā viņi skrien no rīta līdz vakaram un nezin, kā visu savākt. Un nevienmēr tas ir tāpēc, ka mums ir bijusi grūta bērnība vai ka mēs nemākam pareizi domāt un vajadzētu tikai iedomāties un viss būtu labi. Pasaule ir diezgan skarba. Tajā ir daudzi spēki, kuri negrib, lai mēs dzīvojam, kuri negrib, lai mums veicās, kuri ir ļoti apmierināti ar to, ka mēs īstenībā esam nebrīvi. Ne tikai fiziski, bet caur savām atkarībām, caur visu to, no kā mēs paši netiekam vaļā. Pārslodze, mūžīga trauksme, vai varēšu paspēt, vai varēšu nopelnīt, vai varēšu nokārtot. Dzīve nav vienkārša. Un redziet, es to pieminu tāpēc, ka tieši šajā laikmetā ļoti aktīvi rosās tie, kuri, atgriežoties atkal vēlreiz atpakaļ, mēģina stāstīt, ka mums ir jānopērk Dieva labvēlība. Caur to, ka mēs staigājam senās drēbēs, ka mēs pieturamies pie kaut kādām tradīcijām, kas īstenībā nejauši izveidojušās, bet vēlāk apaugušas ar visādiem pamatojumiem un mājticību. Un tad notiks brīnums. Bet vēlreiz sacīšu. Baušļi un ar to saistītā svētība vai tās trūkums nav stāsts par to, ka kāds iejaucas no malas. Stāsts ir par pašu mūsu dzīvi un tās konsekvencē. Mums ļoti jāsargājas no šīs idejas, ka Dievs ir jāpielabina, ka mums ir jāizpelnās viņa mīlestība. Jo tad mēs sajaucam vietām mērķi ar līdzekļiem. Ne jau tāpēc mēs dzīvojam, lai baušļus pildītu, bet baušļi ir domāti tam, lai mūsu dzīves pieredze būtu pilnīga. Baušļi ir domāti mums, nevis mēs baušļiem. Baušļi nav domāti, lai radītu Dievā mīlestību pret mums, vai to paturētu. Šī mīlestība mums tiek dota bez nopelniem un pilnīgi bez maksas. Bet šie likumi ir vajadzīgi nevis tam, lai Dievs varētu mūs mīlēt, bet lai mēs paši netraucētu sev dzīvot. Un tāpēc es jūs aicinu ikreiz, kad mēs lasam šos likumus, atcerēties, ka arī šajos ļoti bargajos nosacījumos īstenībā parādās šī Dieva
milzīgā ieinteresētība mūsos. Ne jau velti, kā sacīja, šie likumi tiek doti ceļā no Ēģiptes verdzības pretī apsolītajai zemē. Konkrēti šajā rakstu vietā ir runa par slavenajiem 10 baušļiem. 10 principiem, kurus Dievs dod savai tautai. Tur nav bezgalīgi daudz sīku ierobežojumu. Ne par to iet runa, par galvenajiem principiem. Jā, Bībelē ir arī daudz citi likumi, katram laikmetam savi uzdevumi. Bet tā ir ļoti sena kristīgās baznīcas intuīcija, kas sacīja, ka visi šie daudzie ceremoniju likumi ir savu laiku nokalpojuši, tie ir bijuši nepieciešami, izradzētās tautas tapšanai, viņas nošķiršanai no citām, līdz brīdim, kamēr Dievs piepilda savu mērķi un uzdevumu, atklājoties cilvēka veidolā. Bet tā Dieva sākotnējā griba ir šie 10 principi. Dievs saka, dari to, un tu dzīvosi. Tev būs labi, un tu ilgi dzīvosi. Es domāju, mēs esam aizmirsuši šādi paskatīties uz šiem lietām, ka baušļi sastāda daļu no atbrīvošanas. Mums liekas, ka viņi mūs ierobežo. Nē. Jā, ir likumi, kas mūs ierobežo, bet ne šie. Šie mūs atbrīvo. Bet, lai mēs varētu to tā uztvert, lūk, mums ir atkal un atkal sev jāatgādina, kas ir pamat. Dievs ir radījis katru no mums. Viņš ir avots, viņam nevajag no mums neko. Neko citu, kā vienīgi to, ka mēs pieņemam šo dāvanu un paši sevi neapzogam. Kā katram vecākam ir prieks, ka viņa bērna aug, tāpat arī Dievam. Viņš prasa no mums tikai to, kas ir mūsu pašu labā. Un tas nav egoistiski, bet tas īstenībā izriet no Dieva mīlestības pret mums. Viņš nedod nevienu principu, kas būtu vērsts uz to, lai mūs ierobežo. Visi šie principi mūs atbrīvo. Un tā ir prizma. Vai leņķis, caur ko mums šie likumi vienmēr ir jāinterpretē. Un es beidzot, vēlreiz un vēlreiz to atgādināšu, Dieva nolūks nav paciešanās, bet dzīve šeit un tagad. Un tāpēc, mīļie, šajā un citos dievkalpojumos, īstenībā tāpēc mēs nākam kopā, lai šīs lietas sev atgādinātu, lai ar tām stiprinātu citu sirdi. Lai mēs atkal to noliktu savas uzmanības centrā, ka Dievs ir mīlestība. Ļoti personiskā, ļoti konkrētā nozīmē, ļoti konkrētā veidā. Mēs esam aicināti izjust un pieredzēt šo spēku, kas mūs ir veidojis. Izjust to. Mēs varam par to dzirdēt, bet ir vajadzīgs laiks, vērība, uzmanība, jā, varbūt arī klusums un miers. Lai tu pa īstam aptvērtu šo neaptveramo lietu, ka ne jau es sevi esmu veidojis, bet kaut kas bezgali lielāks par mani. Un es varu tam uzticēties, es varu tam ļauties. Mans uzdevums ir ieklausīties viņa balsī un sekot viņa ceļos. Šajā dievkalpojumā ir vairākas pauzes, kā jūs zināt. Pēc grēksūdzes, kad mums tiek pasludināts, ka mūsu grēki mums ir piedoti, un tā ir īstenība. Jā, mēs esam darījuši pāri citiem. Jā, mēs daram visu laiku to, kas mūsu dzīves sašaurē. Bet Dievs negrib mūs tāpēc iznīcināt. Viņš grib, lai mēs dzīvojam. Ja vien mēs to aptveram un mēs sakam, man ir žēl, es gribētu tomēr dzīvot, Dievs ir gatavs mums palīdzēt. Šajā klusumā mēs to apzināmies. Klusums ir arī pēc svētā vakarēdiena, kur mēs vienkārši tiekam paēdināti. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka mēs vienkārši esam. Tāpēc, ka mēs vienkārši tiekam pabaroti ar to, kas mums dod dzīvību. Un klusums ir arī pēc sprediķa. Lai vārdi, kurus mēs esam dzirdējuši, varētu aizkļūt līdz mūsu sirdī. Un tāpēc es jūs aicinu šajā klusumā, kas sekos, tā uz mirkli, kā mēs katrs to mākam?
mēģināt apcerēt, mēģināt tā iedomāties, ja tā drīkst teikt, vai tā apzināties, sajust šo avotu, kas mūs ir radījis. Nevis ārpusē, pamēģiniet to izjust iekšpusē. Manī radītājs darbojas. Viņš mani veido. Viss, kas man ir, ir viņa dots. Mīlestība no viņa man nav jānopelna. Es te esmu tāpēc, ka kāds ir gribējis, lai es esmu. Un man ir mīlējis. Par spīti visām manām kļūdām, par spīti visam, kas tam traucē. Šajā brīdī mēs esam šeit kopā ar absolūti tīru labvēlību. Kā neviens cilvēks, kā neviens cits spēks, Dievs, mūsu katra radītājs, ir labvēlīgs pret mums. Un tāpēc šajā klusumā es varu mēģināt to sajust. Man tiek dot iespēja. Un līdz ar to šeit var atspirdzināties mana dvēsele. Šeit es varu atbrīvoties no visiem maldiem, kas man saka, tu neesi gana labs, radītājs nav apmierināts ar tevi. Nē. Radītājs nav no malas, viņš ir manī. Un es pirmo reizi sajūtu, kas ir tas spēks, kas nevis prasa, bet dod. Kurš mani aicina, kurš saka, nebaidies, es gribu, lai tev ir labi. Tagad jau labi. Ļauj man tev palīdzēt. Es tev došu gudrību. Es tev došu iedvesmu. Tev izdosies. Šādā veidā Dievu iepazīt ļoti personiski. No iekšpuses. Tas ir labākais, kā mēs varam sev, ja tā drīkst teikt, palīdzēt. Lai gan tie neesam mēs, kas palīdzam. Bet viņš. Taču tas svarīgais ir, ka to neviens nevar izdarīt mūsu vietā. Lai kā es vai kāds cits to stāstītu, kamēr mēs to neesam izjutuši, personiski sapratuši, ka Dievs ir totāli labvēlīgs pret mani, jo viņš mani ir izveidojis precīzi tādu, kāds es esmu. Kamēr es to neesmu izjutis, tas viss paliek kā tāds barters, kur es mēģinu pielabināties ar spēkiem debesīs un zemes virsū, lai kaut ko viņi man iedotu. Ir mans īstais Dievs. Mani mīl. Tādu, kāds es esmu. Un es aicinu šajā klusumā mēģināt to sajust. Kā nu mēs mākam? Te nu es esmu. Kopā ar to, kas mani mīl.